Lai gan prokuratūras paziņojumā par tiesai nodoto lietu personu uzņēmumu vārdi netika minēti, tas, kā apsūdzētais ir advokāts Jānis Zelmanis, kļuva zināms visai ātri. Tāpēc atšifrēt to, kas ir miljonus vērtā Latvijas akciju sabiedrība, starp kuras akcionāriem ir Jaunzēlandes uzņēmums, bet akciju pārņemšanā iesaistīts kāds Lichtenšteinas sabiedrības direktors, nenācās grūti. Tā ir akciju sabiedrība Latvijas naftas tranzīts, kuras amatpersonu izmaiņu karuselis mediju uzmanības lokā bija jau pirms vairāk nekā 15 gadiem. Šodien man darbinieks pasacīja, kad pumpuri jūs ziniet, ka jūs vairāk neesat LNT padomas priekšsēdētājs. Man tas bija ļoti liels izbrīns. Līdz ar to es jūtu, ka ir notikusi kaut kāds nelikumības. Uzņēmuma tagadējie kontrolētāji ir saistīti ar Šveices juristu Rudolfu Meroni. Gan viņš pats, gan viņa sieva Lidija Meroni ir padomē. Savukārt valdē ir viņa uzticības persona Aivars Gobiņš. Trešais padomes loceklis kopš 2018. Gada pavasara ir Lielbritānijas pilsonis Andrew Jones Bakers, kurš jau ilgus gadus dzīvo Lihtenšteinā. Kā noskaidroja de facto, par 2018. Gada notikumiem Latvijas naftas tranzītā apsūdzība ir celta ne tikai Zelmanim, bet arī viņa senajam paziņam Bakeram. Dažādu manipulāciju ar dokumentiem rezultātā Jaunzelandes kompānijai Global Oil Services Limited piederošo LNT akciju nonākšana Bakera pārstāvētās Lihtenšteinas firmas Griffin Trust AG īpašumā. Prokuratūras ieskatā tas noticis pretiesiski, ļaunprātīgi izmantojot uzticību un ar viltu. Proti notikusi krāpšana, kā rezultātā Jaunzelandes kompānijai nodarīti 17,97 miljonu eiro zaudējumi. No pamatprocesa tika izdalīts krimināla procesa pret vienu fizisko personu, kura nav Latvijas valsts piederīgais, un pret juridisko personu, kura arī ir ārvalstī reģistrēta. Process tika sadalīts tāpēc, ka dotās personas tā teikt, nesadarbojās, brīvprātīgi pēc aicinājumiem neieradās, un viņu iesaiste krimināla procesuālajās darbībās ir realizējama tikai ar starptautisko sadarbību. Kā mēs zinām, starptautiskā sadarbība ir visai garš, ilglaicīgs un lielu tā teikt, laika periodu prasošs darbs, lai atrisinātu doto kriminālu procesu saulaicīgi, nepieļaujot neataisnot novilcināšanu, tika pieņemts šis lēmums par kriminālu procesu sadalīšanu. Lihtenšteinā dzīvojušais Andrew Jones Bakers no 2002. Līdz 15. Gadam bija Global Oil Services amatpersona. Savukārt Zelmanis līdz 2016. Gadam laiku pa laikam uzņēmumu bija pārstāvējis uz pilnveres pamata. Savā grāmatā Turības svārs Zelmanis stāsta par savu nejošo iepazīšanos ar Bakeru Austrijā juristu slēpotāju konferencē par offshore nodokļu plānošanu. Šādi 94. Gada janvāri esot aizsākusies abu profesionālā sadarbība, kas turpinās vēl šo baltu dienu. Tā 2015. Gadā izdotajā grāmatā raksta Zelmanis. Tagad Zelmanis, kurš iepriekš no publicitātes nekad nav vairījies, interviju de facto sniegt negribēja, pirms nedēļas atsūtot lakonisku komentāru. Saistībā ar pret mani uzsākto kriminālu lietu un izvirzītajām apsūdzībām ir informēta gan Latvijas zvērināto advokātu padomes vadība, gan Maltas valdība. Apsūdzība pret mani celta nepamatoti, kas arī noskaidrosies tiesas izmeklēšanā. Sīkāku komentāru par manu turpmāko rīcību nebūs. Maltas valdības Zelmanis piemin, jo ilgus gadus ieņēma Maltas goda konsula amatu. Taču vēlāk, īsi pirms šonadēļ notikušās Maltas prezidenta oficiālās vizītes Latvijā, Zelmanis no tā tomēr atkāpās. Kā juristi pats rakstiski skaidro de facto, tas noticis, ņemot vērā situāciju ap viņa vārdu un izprotot Maltas labo reputāciju. De facto sazvanīja arī Griffin biroju Lihtenšteinā, kur uz lūgumu runāt ar Andrew Bakeru tika pasaukts vīrietis ar britu akcentu. Par Bakeru sevi devējošais kungs paziņoja, ka viņam neesot nekādu oficiālu zināšanu par apsūdzībām, kas būtu izvirzītas pret viņu. Es neesmu redzējis neko, kas attiecas uz Zelmaņa kunga lietu un neesmu saņēmis nekādu lietu pats. Līdz tas notiks, es neko nevaru komentēt. Jebkurā gadījumā, pat ja man kaut kas jau būtu iedots, es visticamāk tāpat to nekomentētu. Bet vai jūs varat komentēt vai noraidīt pārmetumus, ka jūs esat sadarbojies ar Jāni Zelmani, lai viltotu dokumentus un apkrāptu Global Oil Services? Protams, es varu noteikti apgalvot, ka tās ir blēņas, jā. Šobrīd gan Bakera pārstāvētēja Griffin Trust AG Latvijas naftas tranzīta akcijām saskaņā ar tiesas lēmumu to vairs nevajadzētu piederēt. Kā jau no paša krimināla procesa var teikt uzsākšanas brīža, šai noziedzīgi iegūtai mantai akcijām tika uzlikti aresti. Un lai šo mantisko jautājumu atrisinātu pēc iespējas ātrāk, krimināla procesa likuma 59. Nodaļas kārtībā no pamatprocesa tika izdalīts process par noziedzīgu iegūtu mantu.
Lai gan tiesa jau pirms diviem gadiem nolēma 1046 Latvijas naftas tranzīta akcijas atzīt par noziedzīgu iegūtu mantu un lika tās atdot Jaunzēlandes kompānijai, tas joprojām neesot izdarīts, stāsta prokurora. Tāpēc par to ir sākts jauns kriminālprocess par tiesas lēmumu nepildīšanu. Valsts policijā de facto apliecināja, ka lietā turpinās izmeklēšana un pagaidām nevienai personai nav piemērots aizdomās turētā status. Tiesā nonākušajā lietā Jaunzēlandes kompānija Global Health Services ir cietušā statusā un pilnībā uztur prasību par kaitējumu kompensāciju gandrīz 18 miljonu eiro apmērā. Uzņēmuma pārstāv advokāte Hardija Vaivede, kas savulaik praktizēja vienā birojā ar Zelmeni, bet nu jau 7 gadus strādā individuāli. Rakstiskās atbildēs de facto Vaivede apstiprina, ka tiesas lēmums par akciju atdošanu joprojām neesot izpildīts. Sabiedrība vairāk kārtīgi ir vērsusies akciju sabiedrībā Latvijas naftas tranzīts, lai saņemtu akcionāru reģistra izrakstu un pārliecinātos par tiesas lēmumu izpildi. Ne uz vienu no Global Oil Services Limited vēstulēm LNT nav atbildējusi. Sabiedrība nav saņēmusi arī informāciju par to, ka Griffin Trust AG būtu veikusi jebkādas darbības tiesas lēmumu izpildē. Tādēļ nav nekāda pamata uzskatīt, ka tiesas lēmums ir izpildīts. 22. Gada 20. Decembrī tika noturēta LNT akcionāru sapulce, uz kuru Global Oil Services Limited netika aicināta un tajā nepiedalījās. Vaivede norāda, ka pagājušā gada nogalē ar ārkārtīgi lielu nokavēšanos Latvijas naftas tranzīta akcionāriem tika prezentēts 2019. Gada pārskats, kurā, piemēram, izmaksas par juridiskajiem pakalpojumiem pārsniedza 4,2 miljonus eiro. Vaivede uzsver, ka pārstāv cietušo juridisko personu un nekomentē tās dalībniekus. Taču Rudolfs Meronis savulaik publiski apgalvoja, ka Global Oil Services patiesie labumu guvēji ir kādreizējās LNT amatpersonas un Ventspils tranzīta biznesa uzņēmēji. Advokātes Vaivedes tēvs Mamerts Vaivads un Uldis Pumpurs. Iepriekš runāja, ka Lembergu ģimenei arī bijusi interese šajā uzņēmumā, bet tas varētu būt mainījies. 2012. Gadā stāstīja Meroni. Lembergs uz de facto nosūtītiem jautājumiem neatbildēja. Savukārt bijušais LNT padomes priekšsēdētājs Pumpurs par lietu pret Zelmeni un Bakeru izrādās labi informēts, taču viņam par notikušo ir sava versija. Pret Latvijas advokātu un Lihtenšteinas juristu Pumpuram neesot nekādu pretenziju. Es izteicu tie, kas piesavinājies šito te Latvijas atskrācīju puses nav tie. Tas ir Vaivads ar savus meitas. Vaivads? Tas piesavinājies kompānijas naudu. Un patreiz, ka prasa dot, līdz ar to kompāni uztaisīja, ka principā, ka viņi netiek klāt pie tiem visiem tām vietām. Viņiem tās tiesības bija. Tāpēc iet patreiz to uztaisīšu. Tā kā Zelmens pareizi visu darīsi, viņš aizstāv īpašnieks. Vaivede de facto kategoriski noraidīja Pumpura izteiktos pārmetumus. Ulda Pumpura viedoklī ir saskatāmas līdzdalības pazīmes noziedzīga nodarījuma izdarīšanā. Šos izteikumus viņam visticamāk būs iespēja atkārtot tiesā. Attiecībā uz man privāti izteiktajiem apmelojumiem būšu spiesta griezties tiesā vai attiecīgi tiesībsargājošajās iestādēs par apzinātu apmelošanu. Versija, ka Zelmenis ar Bakeru patiesībā sargājuši īpašnieku mantu, nepārliecina arī prokurori Bergu. Komentēt es jums tā īsti nevaru, bet ja arī mēs veicam un kā te glābjam kaut kādu mantu, visas darbības ir veicamas likumīgi, nepārkāpjot likumus. Tā teik, visas darbības ir jāveic saskaņā ar likumu.